cienījamie novadnieki, Latvijas cilvēki. 18. novembrī mēs svinam valstiskumu, brīvību un iespēju pašiem noteikt savu tagadni un nākotni. Šajā Latvijas valsts 106. dzimšanas dienas priekšvakarā vēlos rosināt mūs visus, palūkoties uz paveikto, izvērtēt savu devumu, savas ģimenes, ciema, pagasta, novada un Latvijas nākotnē. Latvija ir mūsu mājas, mūsu zeme un tie esam mēs paši, katrs atsevišķi un visi kopā. Un visiem kopā mums jāveido Latvijas nākotne, pārvarot dzīves vētras, strādājot plecu pie pleca, uzņemoties atbildību par saviem darbiem un pieņemot izsvērtus lēmumus. Kopīgas ieceres un mērķi, kopīgs darbs un svētku brīži mūs vieno, veido plaukstošu, stipru un drošu novadu un Latviju. Mums ir dāvāta dārga vērtība, brīvība. Sargāsim to. Mums ir svētums, neatkarīga valsts. Būsim lepni par savu zemi. Daudz laimes Latvijai!